Metodiskie materiāli, kuros stāstīts par seksualitāti, kas ir dzimte, kas ir dzimums, kas ir seksuālā orientācija un vēl citi, no mācību vides tika izņemti pēc tam, kad satraukumu par to saturu pauda bērnu vecāki. Izglītības un zinātnes ministre ierosināja disciplināru lietu no amata uz laiku atstādināta valsts izglītības satura centra direktore un virknei dažādu profesionālo iestāžu tika lūgts sniegt savu atzinumu par plašu rezonanci raisījušo materiālu saturu. Materiāliem ir jābūt, bet ne šādiem. Tos pārstrādās, šodien teica Izglītības un zinātnes ministre. Man pašai ļoti svarīga lieta, ka mēs kā skola dodam zināšanas un informāciju, bet nodalam to no ideoloģijas, lai nebūtu šī sajūta, ka kaut ko mēģina uzspiest, kad ir tiešām svarīgi iedot šīs zināšanas, lai bērni varētu pasargāt sevi un būt iekļaujoši attiecībā pret pārējo sabiedrību. Ja mēs runājam par konkrētiem materiāliem, tad te ir jāpārstrādā akadēmiskiem cilvēkiem, tas ir noteikti Izglītības ministrijā jautājums par to, kā un kurš izstrādā metodiskos materiālus. Un metodiskais materiāls ir zināšanu bāze, kas tiek nodota pedagogam. Par veselības mācību un seksuālo izglītību skolās šodien tika rīkota konference, kurā piedalīties aicināja vecāku organizācijas ārstus, psihiatrus un citus ekspertus. Kāds ir jūsu viedoklis? Nu, kā materiāli tiek skatīti svarīgi jautājumi, bet noteikti jārunā par to formu un kādā veidā tiek izklāstīts un piemērots tiešām atsevišķiem attīstības posmiem. Toreiz jūs piedalījāties šo materiālu izstrādē? Nē, mēs nepiedalījāmies. Papardes ziedam ir savi materiāli, tādi ir arī Dārdedzei, Bērnu klīniskajai universitātes slimnīcai, ģimenes ārstu asociācijai, kurus varētu kombinēt, piesaistot arī citus ekspertus. Konferencē, kur vairākas puses vienu vien diskutēja par šiem jautājumiem, izskanēja, pusaudžu vecumā izņemtajos materiālos sistirzētās tēmas ir ļoti aktuālas. Atliek parunāt ar kādu jebkuru pazīstamu bērnu vai pusaudzi, ja tad, ja jums viņš pietiekoši uzticās, nu viņš jums pastāstīs, nu cik ļoti šie jautājumi patiesība ir aktuāli un cik daudz šo te dažādu jautājumu jauniešiem pašiem ir. Un mums ir jābūt spējīgiem tā kā sniegt atbildes. Atgādināšu, ka septembrī no lietošanas skolās izņemti arī mācību materiāli krievu valodā 9. Klasēm, un aizvien turpinās visu pārējo mācību materiālu pārskatīšana. Vita Anstrete, Eriks Kreņevs, Latvijas televīzija.